Re, viss ēters ir te! Galvaspilsētas pārziņā esošā otrā slimnīca, kas līdz šim ārstēja traumu pacientus, pārtapusi Covid stacionārā. Pirmie pacienti jau uzņemti un drīzumā tiks atvērtas jaunas nodaļas. Par to vairāk stāsta Madara Līcīte. Otrās slimnīcas uzņemšanas nodaļa slēgta. Traumu pacientus šeit vairs neuzņem. No Stradiņa slimnīcas te tiek nogādāti Covid-19 vidēji smagi pacienti, kuriem nav nepieciešama intensīvā aprūpe. Turpināsim gultu atvēršanu, lai varētu maksimāli nodrošināt šo te stabilizēto pacientu pārvešanu no Paula Stradiņa universitātes slimnīcas, un viņi varētu uzņemt savukārt tos, kuriem ir slikts stāvoklis. Šodien slimnīcā tika atvērta jauna nodaļa, bet kopumā plānots uzņemt līdz 150 Covid pacientiem. Taču pacientam ar traumām tagad jādodas uz traumatoloģijas un ortopēdijas slimnīcu un var nākties gaidīt garā rindā. Kad mēs pārvarēsim to pīķi, dēļ kā arī mēs iesaistījāmies šo pacientu aprūpē, kad tā krīze būs garām un Covid pacientu skaits sāk samazināties, mums ir šiem pacientiem, kas ir ar traumām, jādod iespēju ārstēties arī Pārdaugavā, Rīgas otrā slimnīcā un jāatver traumatoloģijas, kā teikt, profils. Nu, pacientiem mēs esam vajadzīgi. Tā kā līdz ar to es domāju, ka tas būtu loģiski turpināt slimnīcas iepriekšējā darbību. Mums arī ir speciālisti, augsts kvalificēti traumatologi ortopēdi, kas ļoti labi rīkojās urbiem, zāģiem, māk palīdzēt pacientiem. Slimnīca arī veikusi ieguldījumus, taiskaitā sagatavojas papildus skābekļa balonus. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.